sveiciens visiem autovadītājiem un arī ceļu policijas darbiniekiem. Kāpēc tā? Tāpēc, ka šajā raidījumā palūkosim, kādas domstarpības radušās abu pušu starpā dēļ ceļazīmes brauk taisni pie viena no Valmieras lielveikaliem. Izurbjoties cauri ceļu satiksmes noteikumiem, to var traktēt divējādi. Un tas tad arī ir strīda iemesls. Policija ceļa zīmi tā arī uztver, ka var braukt tikai taisni. Taču autovadītāji, ņemot vērā zīmes, atrašanās vietu tam nepiekrīt. Izbrauktuve no lielveikala Maksimas tālākuma Valmierā, kas savienojas ar Georga Apiņa ielu. Izbrauktuves galā ir uzstādītas ceļa zīmes, dodiet ceļu un braukt taisni. Tātad skaidrs, pēc ceļa došanas tiem, kas brauc pa galveno ielu, tālāk braukt drīkst tikai norādītajā virzienā un nogriezties pa labi, lai iebrauktu blakus teritorijā. Bet cik tālu, kur beidzas zīmes braukt taisni darbības zona, lai varētu izpildīt nogriešanās manevru pa kreisi un apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Lai gan ceļu satiksmes noteikumos teikts, ka zīme darbojas līdz pirmajam krustojumam, kas šajā gadījumā būtu krietnu gabaliņu uz priekšu, līdz krustojumam ar Rubenes ielu, tomēr daudzi tik tālu nebrauc, bet apgriešanos pretējā virzienā veids, pirms Georga Apiņa iela sadalās vienvirziena joslās. Vienu brīdi policija par to autovadītāju sodīja, tad kādu laiku lika mierā un šai vietai uzmanību nepievērsa. Taču tagad atkal par šādu rīcību tiek sastādīti protokoli, lai gan nekas mainījies jau nav. Ceļa zīmes stāv, kur stāvējušas visu laiku. Tad kāpēc ir šāda policijas attieksmes maiņa pret šo vietu? Un kas tad ir domstarpība iemesls? Tas jau ir vairākas reizes, kad cilvēki ir griežušies pie manis pēc palīdzības un ar jautājumu, kā es izskaidrotu tātad šī zīmes prasības. Un pat arī vairākas reizes mēs esam rakstījuši jau policijai pat iesniegumu tādā veidā, kad nav pamatots tātad šis pārkāpums. Ja, un ja policija atbildēs raksta to, ka šī zīme attiecās ceļa posmā, nu tad tā nav taisnība. Ja, jo viņa respektīvi attiecās tikai šinī gadījumā stobraukt uz krustošanās vietu, pirms kuras viņi ir uzstādīti. Arī šobrīd Lauris palīdz kādam autovadītājam izcīnīt savu taisnību, kurš nesen saņēma sodu par apgriežnos pretējā virzienā. Šo manevru viņš veicis pretī pirmajai iebrauktuvei, kas atrodas ielas otrajā pusē. Sods gan nav ļoti liels – 30 eiro, tomēr arī tā ir nauda. Taču autovadītājs nav gatavs piekāpties, un tā vietā tiek tērētas daudz lielākas summas, lai savu taisnību pierādītu arī tiesā. Ja zīme tiek uzstādīta ceļa posmā, tad šinīta gadījumā viņas darbība ir līdz pirmam krustojumam. Bet tad tai rīkojuma ceļa zīmē ir jābūt vienai pašai. Nu, respektīvi arī skaidri redzams, ka šī zīme ir uzstādīta šajā ceļa posmā un nekā savādāk. Ja? Bet te jau tik līdz, kā mums ir kopā ar šo priekšrocības ceļa zīmi, tā jau mēs jau sakam, ko? Šī priekšrocības ceļa zīme pat pa sevi jau nosaka. Ja, ja mēs, piemēram, ņemam kaut vēl likuma punktu, tas būtu 281. Ceļa satiksmes noteikuma punkts, kurā ir teikts, ka šīs priekšrocības ceļa zīmes norāda mums neregulējumu krustojumu pārbraukšanas secību. Protams, viņas var tikt uzstādītas arī citos ceļa posmos, ja, kaut kādos šauros ceļos, ja, tāpat arī var būt izbraukšana no blakus teritorijas, bet šinī gadījumā, tad, kad šīs abas divas zīmes ir apvienotas, viņas mums norāda to, ka viņi attiecās konkrēti uz to brauktuves krustošanās vietu, pirms kuras ir uzstādīta. Un tas nozīmē to, ka šajā brauktuves krustošanās vietā mēs griezties pa kreisi nevaram, bet mēs respektīvi braucam uz priekšu, ja, un ceļa posmā, tātad mēs varēsim apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Šinī gadījumā, ja, tas ir vai nu mēs braucam līdz krustojumam, vai nu mēs nebraucam līdz krustojumam, tas vairs nav tik būtiski, galvenais, ka mēs lai varētu veiksmīgi izpildīt apgriešanās manevru. Nu, būtībā ne uzreiz, bet... Nu, respektīvi, jā, nu, galvenokārt, lai arī tā redzamība ir, jā, bet tas nav noteikts, jā. Es arī varu, respektīvi, apgriezties arī šinī vietā. Mums galvenokārt ir vajadzīgs tas, lai mums tā redzamība tanī brīdī, tā, ka mēs arī izpildam šo manevru, jā, tā tad būtu, tā tad šie 100 metri vismaz, nu, pie šādiem nosacījumiem, jā. Ja mēs ņemam pēc ceļa satiksmes noteikumiem. Protams, arī tajā vietiņā, kur mēs griežamies ārā, jā, tātad, tas var būt arī pāris metrus pabraucot uz priekšu, 10, 5, jā. Bet galvenokārt jau tieši tajā pašā vietā, lai mēs neveiktu tad šo apgriešanās manevru. Lai būtu vieglāk saprast, kā ceļa zīmi braukt taisni, var iztulkot divos atšķirīgos veidos, nolēmām abus variantus attēlot zīmējumos. Pirmajā aplūkosim situāciju, kā zīme darbojas, ja tā uzstādīta ceļa posmā. Ja rīkojam ceļa zīme, tātad mums ir šeit taisni,
Tad tas nozīmē, ka viņa attiecās uz visu šo ceļa posmu un ir spēkā līdz tātad brauktuvju krustošanās vietai, respektīvi līdz šim krustojumam. Šinīte brīdī, tātad ko es nedrīkstu? Es nedrīkstu šajā ceļa posmā nogriezties pa kreisi. Es nedrīkstu šajā ceļa posmā apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Bet es drīkstu nogriezties, es respektīvi uzzīmēšu tā taisnie, nogriezties pa labi, lai iebrauktu blakus teritorijā. Zīmes darbība, tātad mums ir līdz krustojumam, tad tas nozīmē, ka krustojumā es varu braukt visos virzienos, tad arī, protams, apgriezties. Nu, tad šī gadījumā mēs redzam to, ka šī zīme, tātad mums ir ceļa posmā. Tad, kad viņu uzstāda ceļa posmā, tad viņu arī uzstāda šādi un vienu pašu, bez kaut kādām papildus ceļa zīmēm. Otrs gadījums, kad uzstāda ceļa zīme braukt taisni, kā jau iepriekš tika minēts, ir pirms brauktuvju krustošanās vietām. Līdzīgi, kā tas ir izbraucot no Lielveikala stāvlaukuma Georga Apiņa ielā. Par to nav šaubu, ka tā ir atsevišķa brauktuve, kas savienojas jeb krustojas ar galveno ielu. Un zīme braukt taisni uzstādīta tai līdzās. Tātad sanāk, ka tās darbība attiecas uz brauktuvju krustošanās vietu, pirms kuras zīme uzstādīta. Rīkojuma ceļa zīme braukt taisni, ja viņa ir uzstādīta šinī vietā, tad viņa attiecās tikai un vienīgi uz šo brauktuvju krustošanās vietu, pirms kuras zīme ir uzstādīta. Mēs varētu skatīties no šī skatu punkta, tātad taisni, te būtu pirmā brauktuvju krustošanās vieta, te būtu otrā. Tad, respektīvi, tad, kad viņa tiek uzstādīta tieši pirms šīm brauktuvju krustošanās vietām, viņas tiek attiecināts konkrēti uz šo vietu. Tad tas nozīmē, ka šeit, tātad es braucu taisni, Šeit es varu nogriezties pa kreisi, šeit es varu apgriezties braukšanai pretējā virzienā, nu un pieņemsim, ka es varētu arī šeit nogriezties pa labi, lai iebrauktu tur. Ja? Bet nekādā gadījumā ja, tas ir šeit. Šeit mums ir aizliegts, šeit mums ir aizliegts, un apgriezties mums šeit ir aizliegts. Nu tā. Tātad tikai un vienīgi viņi attiecās uz to brauktuvju krustošanās vietu, pirms kuras ir uzstādīts. Tātad situācija izbraucot ārā no lielveikala stāvlaukuma. Zīmes parasti mēs lasam no augšas uz leju. Tātad es lasu ceļa zīmi. Dodiet ceļu. Tātad es zinu, ka viņa pieder pie priekšrocības ceļa zīmes un ka viņa man šinī brīdī norāda, ka man šajā brauktuvju krustošanās vietā ir jādod ceļš tiem, kas brauc pa galveno ceļu. Brauktuvju krustošanās vietā. Tā arī es viņu nolasu. Un apakšā tātad es ieraugu rīkojumu ceļa zīmi, kas man norāda to, ka šajā brauktuvju krustošanās vietā es nedrīkstu veikt apgriešanās manevrus. Respektīvi, izbraucot, es nedrīkstu nekādā gadījumā rīkoties šādi. Uzreiz, ja? Respektīvi, griezties. Jo rīkojumu ceļa zīme man norāda to, ka šī gadījumā šajā brauktuvju krustošanās vietā tātad man vienīgais virziens ir braukt taisni. Jautājums ir par to, kādā vietā es drīkstu apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Nu, šī gadījumā, tad, kad es jau esmu izbraucis no brauktuvju krustošanās vietas, esmu izbraucis ārā, šo apgriešanās manevru es varu veikt gan šeit, šo apgriešanās manevru es varu veikt gan šeit, bet nekādā gadījumā šo zīmi mēs nevaram attiecināt uz šo ceļa posmu. Konkrētā situācija ir piņķerīga, tām nu ir jāpiekrīt. No vienas puses zīme braukt taisni skaidri parāda, kā autovadītājiem jārīkojas. No otras puses, ņemot vērā tās atrašanās vietu, tās darbība attiecas uz brauktuvju krustošanās vietu. Tā kā situācija ir pretrunīga, arī policija plašas komentārus par to nesniedz. Tie būšot pēc tam, kad tiesa lēms, kuram taisnība. Šajā situācijā notiek vēl sūdzības izskatīšana ir tajā brīdī. Mūsu situācijā viņš ir tikai atzīts par vainīgu, bet nu, cilvēkam tiesības bijis iesniegt sūdzību, viņš arī izmantojis savas tiesības, iesniedz sūdzību. Un tad noteikti gaidīsim un skatīsimies, kāds būs rezultāts pēc sūdzības izskatīšanas, vai būs pamatots vai nepamatots. Bet saistībā ar šo krustojumu, ne ar krustojumu, bet ar šo vietu, konkrēto izbrauktuvi, varu pateikt tikai to no policijas puses, ka tai zīmēja mērķis braukt taisni, ka nav mērķis, lai vadītāji nepārkāptu noteikumus, lai vadītāji pildītu precīzi zīmē norādīto braukšanas virzienu, līdz ar to nenogrieztos pa kreisi un negrieztos pretējā braukšanas virzienā. Un tādējādi neradīt traucējumus pārējiem vadītājiem. Bet tas ir kā aicinājums vai tas ir, no mūsu puses šobrīd tas ir kā aicinājums un kā
mūsu interpretācijā, ka tas ir arī jūsu pienākums ievērot zīmes prasības. Tur var iet, protams, runāt par to, vai tā zīme atrodas pāris metrus tuvāk vai tālāk, bet mūsu aicinājums un mūsu skatījumā tā zīme ir uzstādītā mērķi, lai organizētu satiksmi tieši tādā veidā, ka tur neviens nekriežās pa kreisi un nebrauc pretējā virzienā. Interesanti, kā šī lieta beigsies, bet vēl interesantāk būs pavērot, kā līdz tam rīkosies policija. Vai tā sodīs auto vadītājs par apgriešanos braukšanē pretējā virzienā, vai tomēr nogaidīs, līdz noskaidrosies patiesība, kā tad īsti šajā situācijā ir jārīkojas. Ko darīsiet jūs autovadītāji, tās nu lai paliek jūsu ziņā un izpratnē par konkrēto vietu. Bet pieņemot, ka šajā vietā tomēr drīkst veikt kreiso pagriezienu, lai apgrieztos braukšanē pretējā virzienā, nodemonstrēsim arī divas situācijas, kādas te rodas, ja autovadītājs aizbrauc līdz brauktuves sadalošai vietai, bet tur pretim braucošais arī vēlas nogriezties pa kreisi. Ja mēs veicam šo apgriešanās manevru brauktuvu krustošanās vietā tieši šeit. Un bieži vien sanāk tāda situācija, ka šie vadītāji tad grib izpildīt kreiso manevru vai arī viņi grib apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Un tad sanāk tā konflikta situācija uz ceļa, ja, kā tam man rīkoties. Kā sadalīt tātad man šo vietu, ja arī es gribu apgriezties braukšanai pretējā virzienā, šita jau it kā mums nav šis krustojums. Ja. Tad kā man rīkoties? Nu, tātad mums ir šī gadījumā divi gadījumi. Pirmais gadījums jau ir tas klasiskais, kā mēs esam ikdienā pieraduši. Tas ir tas, kad mēs tātad cenšamies izmainīties viens otram gar priekšpusi. Nu, tātad nekrustojās tātad mums šīs trajektorijas. Bet otrs gadījums, ja, kādu mēs varam izpildīt, tas nozīmē to, ka mēs piedāvājam otram vadītājam, bet jautājums ir par to, vai tas otrs vadītājs to saprot mūsu piedāvājumu. Tad tas otrs variants ir tāds, ka mēs to mainīšanos veicam šādi, vairāk tā kā viens otram paaizmuguri. Tad šeit respektīvi atrodās viens un šeit atrodās otrs. Un tātad mēs izmainamies jau pa transporta līdzekļa aizmugurēm. Pieļaujami ir abi divi, jā. Galvenokārt jau izpildot šo apgriešanās manevru, lai tas būtu droši. Respektīvi jau jāsaka tā, izbraucot no brauktuvu krustošanās vietas, ja mēs pieņemam šo, kā, mēs pieņemam šo sarkanu krāsu, jā, pieņemam šo, kā brauktuvu krustošanās vietu, ja, un respektīvi šeit ir tas krustojums, kur mēs iebraucam, tad izbraucot no brauktuvu krustošanās vietas, transportlīdzekļa vadītājs nedrīkst atrasties, kur pretī braucošajā pusē. Un tas nozīmē to, ka arī viņam izpildot šo manevru būtu jāceņšās braukt tā, lai tieši šeit izbraucot, ja viņš neatrastos pretējā pusītē. Tāds lūk ir situācijas apraksts, izbraucot no Lielveikala stāvlaukuma Valmierā Georga Apiņielā. Ja tik tiešām šajā vietā nedrīkst griezties pa kreisi, ieteikums, kā to ātri un vienkārši tad arī padarīt saprotamāku autovadītājiem. Viena iespēja ir ielas vidū uzvilkt nepārtrauktu līniju, vēl viena – zīmi braukt taisni uzstādīt aiz nobrauktuves. Vai arī ir vēl trešais variants – dažus metrus uz priekšu uzstādīt vēl vienu zīmi, nogriezties pa kreisi aizliegts. Bet kas zina, varbūt nemaz nekas no tā visa nav nepieciešams, ja pierādīsies, ka šī ceļa zīme attiecas tikai uz brauktuvi krustošanās vietu, un dažus metrus aiz tās ir atļauts apgriezties braukšanai pretējā virzienā. Kamēr viena meklē risinājumu strīdīgajai situācijai ar ceļa zīmi braukt taisni, citiem šī problēma šķiet nieks atšķirībā no savām raizēm. Un tās ir par auto apmācību cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Šobrīd šai sabiedrības daļai ir visai ierobežots iespējas iegūt auto vadītāju apliecību, jo Latvijā ir tikai viena specializētā autoskola un tā atrodas Jūrmalā. Tas sevišķi jau attālākos reģionos dzīvojošiem ir tikpat kā nesasniedzams mērķis, jo regulāri uz nodarbībām nav iespējams izbraukāt, turklāt tas izmaksā arī ļoti dārgi. Lai šis pakalpojums būtu pieejamāks, doma ir to piedāvāt arī Valmierā. Ideja par auto apmācību cilvēkiem ar kustību traucējumiem ir autoskolai Agroauto Plus, kas šobrīd meklē sev palīgus, lai to izdotos arī īstenot. Doma par to radusies jau pirms vairākiem gadiem, jo bija interesanti, kas izteica vēlmi mācīties braukt ar auto, bet ņemot vērā, ka autoskolai nav ne speciāli aprīkots auto, ne arī pieejamas mācību telpas, interesantiem nācās atteikt.
Kā jau tas bieži vien notiek, ideju tālāko virzību ierobežo lielās izmaksas. Un tas arī bija iemesls, kāpēc tā aizvien atlikta. Valkā, piemēram, mācot teorijas, sastapos ar cilvēkiem, kam ir šī nepieciešamība, un viņš nevarēja izbraukāt uz Jūrmalu, kur ir vienīgā skola Latvijā, kur tieši māca invalīdus. Un tad radās doma, ka šo te pasākumu vajadzētu tepat Vidzemē popularizēt. Gribējām piesaistīt Eiropas fonda naudiņas. Šis te projekts kaut kā neveiksmīgi sanāca, kad beidzās Eiropas fonda 7 gadu naudas sadales. Tagad ir sācies jaunais periods, un tad mums šī doma kā ir pavīdējusi, ka vajadzētu turpināt šo iesākto ideju. Šobrīd autoskola meklē, kurš varētu palīdzēt ar projekta rakstīšanu, lai piesaistītu Eiropas līdzfinansējumu. Tas nepieciešams, lai pielāgotu gan mācību telpu, gan nodrošinātu piekļuvi autoskolai arī cilvēkiem ratiņkrāslā. Iespējams, šai iecerē pat būtu nepieciešams meklēt plašākas telpas pavisam citā vietā. Tāpat ir jāiegādājas speciāli aprīkots auto vai cilvēkiem ar kustību traucējumiem jāpielāgo jau kādu no esošajām mācību automašīnām. Un kad jau būtu paveikts tik daudz, tiek apsvērta pat iespēja veidot arī sadarbību ar autoservisiem, lai tepat uz vietas nodrošinātu arī invalīdu auto apkopes un remontus. Nu, invalīdiem būtu vajadzība. Es domāju, pat ļoti būtu vajadzīgs. Invalīdiem arī atvērtos kādu darba iespēju, jo viņš mājā sēdēdams neko nevar realizēt. Viņš nevar pārvietoties. Viņam būtu auto, ar ko pārvietoties. Pagaidām viņi ir maz, bet es domāju, ka ja mēs ar kaut kādu atbalstu uztaisītu šo projektiņu, es domāju, viņi uzrakstos ar katru gadu, ar vienu vairāk. To, ka būtu, kas vēlētos iegūt autovadītāju apliecību, apliecina arī Valmieras invalīdu biedrībā. Un tas, ka šobrīd autovadīšanu var apgūt tikai vienā vietā – Jūrmalā, tā esot liela problēma. Vien tikai tāpēc, ka nav iespēju uz Jūrmalu izbraukāt, un tas viss kopā izmaksā ļoti dārgi. Daudzi, kuriem ir kādi kustību traucējumi, bet tas nav šķērslis braukšanai ar auto, atmet cerības kļūt par autovadītāju. Viņiem ir diezgan bieži jābrauc uz Rīgu, uz konsultācijām pie dakteriem un arī pēc protēzēm un ortozēm, jo tās arī var tikai Rīgā tagad cilvēki paši saņemt. Nav tā, kā bija senāk, ka Valmierā varēja tās pieteikt, un viņiem lūk ir nepieciešamība nokļūt tālāk. Un ja viņiem būtu šīs tiesības, un tagad paldies, kad ir asistenti, kuri viņus var pavadīt, bet, ja būtu šīs iespējas, kad viņi varētu nolikt savus tiesības, tad tas būtu vienkārši brīnišķīgi. Invalīdu biedrībā piebilst, tiklīdz ir ierobežotas pārvietošanās iespējas, grūtāk ir iekļauties arī darba tirgū. Taču bez papildus ienākumiem iztikt ir ļoti grūti, jo invalīdu pensijas ir mazas. Tieši darba meklējumos, kur tiešām viņi varētu kaut ko pārvadāt, ja viņiem nav citas problēmas, vai arī nokļūt citā vietā darbā, lai, piemēram, strādāt pie datoriem un tam līdzīgi, ja viņiem šīs iespējas nav, jo tiešām ir naudas ierobežojums ļoti milzīgs. Tad taču var braukt, kur piedāvā un skatīties, mēģināt. Savādāk atkal, tur transports neiet. Tur tas autobuss jau arī neiet, pilsētas ne jau visur pieiet, tie autobusi. Es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Tas arī celtu to pašvērtējumu. Jā, ir autovadītāja apliecība, viņš vada transportu. Domāju, ka viņam pašapziņa celtās arī. Valmieriete Iveta Rozīte stāsta, lai iegūtu autovadītāja apliecību, tas viņai prasīja 3,5 gadus. Teoriju viņa mācījās Valmierā, bet uz braukšanas nodarbībām devās uz Jūrmalu. Ja apmācība būtu tepat uz vietas, tas noteikti izdotos krietni īsākā termiņā. Man bija draugs, kurš palīdzēja reiz mēnesī brauc un nedēļ dzīvoja tur kopmītnēs. Vairākas nevarēja atļauties, jo tas ir ļoti dārgi. Pēc 3 gadu mācīšanās sapratu, ka uz priekšu es netikšu. Es vienkārši nopirku mašīnu un Valmierā. Turpināju apgūt, jā. Sameklēju sev privāto instruktoru un turpināju mācīties. Un pēc pusgada apmēram tad arī noliku tiesības. Visus izdevumus gan par autoskolu, privāto instruktoru Valmierā, jau speciāli aprīkotā auto iegādē, ar ko aizvien pārvietojas, Iveta sedze pati, jo valstī šādam pakalpojumam atbalsta programmas nav. Iegūt autovadītāju tiesības viņa vēlējās, lai būtu neatkarīgāk no citiem. Protams, aizvien vajag līdz cilvēku palīdzību, kurš ieceļ un izceļ ratiņus no automašīnas. Taču tagad vismaz iespējams daudz biežāk nokļūt tur, kur nepieciešams. Tā ir brīvības sajūta. To cilvēki var atrast, kas palīdz tos ratus iecelt vai kā, un tad mēs tiekam visur, kur vajag.
Autoskolā Agroauto Plus uzskata, lai cilvēkiem ar kustību traucējumiem auto apmācība būtu pieejama tuvāk savai dzīvesvietai, šī jautājuma risināšanā jāiesaistās arī valstī. Tā piemēram savu atbalstu tā varētu sniegt proporcionāli sadalot finansējumu, kas šobrīd pēc autoskolas domām nevajadzīgi tiek tērēts, apmācot bezdarbniekus C kategorijas jeb kravas autovadīšanas tiesību iegūšanai. Apmācīti cilvēki tiek no bezdarbniekiem, bet viņi šo darbu ne jau Latviju atstāja. Lielākais procents aiziet uz ārvalstīm, tā ir tāpat Vācija, Norvēģija, Zviedrija, kur valsts vienkārši zaudē cilvēkus, ko viņi apmāc. Tāpēc, ja viņi apmācītu valsts kaut kādu savu finansiālo palīdzību sniegtu no valsts budžetiem šiem invalīdu cilvēciņiem, kam ir šīs te kustību traucējumi, bet kuri drīkst piedalīties tātad satiksmē, kuriem ir kaut kādi kāju traucējumi, rokas ir vesels, tātad viņš reāli var iegūt profesiju, nevis sēdēt mājās, jo valstī bezdarbnieku apmācība ir ļoti liels cipars. Ar šī mazā cilvēka grupiņa, kas ir, nu es nesaku, viņa ļoti maziņa, ir jau tāpat cilvēki, ja kam nav šie līdzekļi kā invalīds, viņš tā jau tur no savas tās invalīda pensijas pārtiek, un ja valsts to vēl atbalstītu, jā, nu tas tikai būtu apsveicami. Tāpēc mēs sākām bīdīt šo te lietiņu, lai kāds tur augšā arī sadzird to visu. Jāpiebilst ideja par auto apmācību invalīdiem. Autoskola ir tikai viena no daudzajām, lai cilvēkiem braukšanas prasmi apgūšana un pilnveidošana būtu ērtāka un pieejamāka. Iepriekšējā raidījumā jau stāstījām par ieceri Valmierā ieviest drošas braukšanas nodarbības. Arī tā ir viņu iniciatīva, kuru autoskola vēlas papildināt arī ar drošas braukšanas apmācībām motobraucējiem. Labām lietām ir jānotiek, tāpēc novēlu, lai izdodas atrisināt jautājumu par auto apmācības ieviešanu cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tāpat ceru, ka izdosies atšķetināt arī strīdīgo gadījumu par ceļa zīmi braukt taisni, ko jāatzīst, gaidu ar nepacietību. Tiklīdz mums būs zināms šīs lietas iznākums, tā noteikti informēsim arī jūs. Tas arī šajā reizē viss. Visu labu!